Visas šīs nedēļas garumā no 27. februāra, kas ir šodien, līdz 5. martam, kas savukārt būs svētdien, Valmierā risināsies pirmais Valmieras starptautiskais multimediju festivāls. Tā ir pirmā no Valmieras dinamiskās pilsētas programmas ilgtermiņa iniciatīvām. Ko var sagaidīt Valmieras iedzīvotāji un arī viesi šajā nedēļā, to vaicāsim festivāla idejas autorei un producentei Elizabetei Palsiojasai un dejotājam un horeogrāfam Krišānim Santam. Labrīt! Labrīt! Valmierā šis noteikti nebūs pirmais tās robežas paplašinošais festivāls. Es domāju, te droši vien vairāk uz to Valmieras vasaras teātri, manas domas lido, kur visa pilsēta vide tiek apdzīvota, pamazām un iesaistīta. Un tomēr vieta vēl kaut kam neparastam ir atradusies, kaut kam jaunam. Tur Valmierā laikam ir robežas ļoti plašas, kur kaut ko ieviest. Jā, īstenībā šī nedēļa ir mūsu svētku nedēļa, jo mēs dibinam jaunu tradīciju, jaunu kultūras tradīciju, kas cerams, ka aptvers ne tikai Valmieru, bet visu Latviju un arī ies pāri Latvijas robežām. Šī tradīcija jaunā ir Valmieras starptautiskais multimediju festivāls. Un jāatzīst, ka šajā brīdī es laikam varu arī izteikt tādu lepnumu un prieku par to, ka Eiropas kultūras galvaspilsētas projekta izstrādes laikā radītās idejas, visas pārdomas, kultūras kartēšana, tur strateģiskās visas vīzijas nav vien palikušas grāmatā, kas uz plaukta krāja putu. Bet realitātē mums ir jauna kultūras notikuma, mums ir jaunas iniciatīvas, ir jauns pilsētas kultūras zīmols, dinamiskā pilsēta, kura ietveros notiks gan Valmieras starptautiskais multimediju festivāls, gan arī vēl citas norises šogad. Kāda tad būs tā programma? Varbūt ieskicējiet tiem, kas vēlas saprast, ko tas nozīmēs, kā tas izpaudīsies? Jā, mūsu festivāla tas varbūt arī sākotnējais mērķis ir paplašināt tās robežas un vest kopā tās dažādās puses, kur ir kultūras un mākslas cilvēki, kur ir modernās tehnoloģijas, digitālā transformācija, kur ir arī sabiedrība un auditorija, kas tās tehnoloģijas ikdienā patērē, bet nevienmēr kultūras un mākslas saturam, bet bieži vien tikai vienīgi, teiksim, marketinga vai komunikācijas vajadzībām. Un, protams, arī zinātnes kaut kāds konteksts, kas vienmēr jauno mediju mākslas pasaulē ir ļoti aktuāla un svarīga lieta. Līdz ar to mēs šos četrus būtiskos segmentus dažādos veidos mēģinām pludināt kopā un rast tās iespējas sarunam, dialogam un pieredzes un zināšanu apmaiņai. Un šīs nedēļas ietvaros mums ir 11 kopā norises, ko mēs esam radījuši diezgan ekstrēmā laika periodā, jo festivāla ideja atlikās un tad pēkšņi vienkārši daram tagad tūlīt un šaujam to ideju gaisā un lai tas beidzot notiek un esam ielikuši kāju durstarpē. Šodien mēs taisam vaļā četras jaunas izstādes. Viena izstāde būs papildinātās realitātes. Teiksim, tā iespēju piedāvātajās platformās. Ar brillēm būs jāpēc? Nē, ar telefonu. Art Plus aplikācijā. Pilsētvidē ir 5 jauni mākslas objekti, ko ir radījuši Latvijā zinām jauno mediju mākslinieki. Sabīna Šnē, Santa Franca, Eltons Kūns, Miķelis Mūrnieks un Ieva Vīksne. Un tos varēs apskatīt ar telefonu palīdzību, kur mākslinieki reflektē par dažādām interesantām tēmām. Tad mums ir, mēs esam atklājuši jaunas, neapgūtas kultūra vietas Valmierā. Mums ir viens tukši baseins, kurā Valmieras dizainu mākslas skolas audzēkņi, mākslinieces Karīnas Vītiņas vadībā ir radījuši multimediālu instalāciju, reflektējot par mentālās veselības izaicinājumiem, kas ir jauniešiem ļoti aktuāla tēma, un tā ir viņu izvēle, motivācija runāt par šiem jautājumiem. Tad būs arī vēl vienā ledus pagrabā, mēs esam iegājuši arī, kur ir tāda ļoti interesanta un forša izstāžu telpa, kur arī daudz pat valmierieši nav redzējuši, un tajā būs izstāde ar nosaukumu Cilvēka vibrācijas, kas būs tāda ļoti ķermeniska cilvēka skaņu pieredze. Izstāde būs baudāma ar austiņām, tā būs telpiskā skaņa un attiecīgi fotoattēli ar dažādām mākslinieciskām cilvēka fiksācijām. Varbūt mums vajag divās daļās to jūsu austiņu sadalīt. Tagad pieturiet, kur palikāt, turpināsim vēlāk. Krišāni iesaistīsim. Jā, Krišāni. Klausās un arī domā līdz. Krišāni, kur jūs esat? Kādā, kā mēs teikt, kapacitātē vai kādā lomā iesaistāties šajā? Es esmu viens no māksliniekiem. Kopā ar savu partneri Ievu un apvienību Ievu Krišu mēs Valmierā prezentēsim savu darbu Labra Nams. Tā ir izrāde, kas dejas izrāde, kas pieredzama ārpus vizuālās uztveres. Un šai gadījumā tie jaunie mediji vai mūsu darbs ar tiem kaut kā palīdz to īstenot. Kopā tad izpētes darbnīca lokācija, mikrotoņi, horeogrāfija, ja es tā lasu. Nē, tur ir, mēs vispār iesaistāmies divos veidos. Viens ir, mēs rādām esošu darbu, Labra Nams, un tad mēs piesakam skici nākošā gada festivālam, jaundarbam, ko mēs veidosim. Tas viss būtu saistīts ar ideju horeogrāfēt skaņu. Veidot horeogrāfiju neobligāti no dejojoša cilvēka, bet no skaņas telpā. Un tas arī parāda šo mākslas formu saplūsmi, par ko Elizabete arī runā. Bet kā ar to laika termiņu?
kā nu, pat Elizabete ieskicēja, ka esodīs ļoti ātri viss jādara, jo ideja atlikusies. Kā jūs nu, paspējat nobriedināt savu projektu no idejas līdz materiālu? Tās idejas jau nerodas. Mēs nesākam ar Elizabeti runāt vakar, un tas nerodas kaut kā tukšā vietā. Mēs esam ilgi runājuši par iespēju uzviest Labrinām Valmierā, kā vienā no Latvijas pilsētām, kur tas darbs būtu jāparāda obligāti. Jo tas ir arī pieejamības darbs. Mēs caur to, ka horeogrāfija un dēja ir pieredzama ārpus vizuālās uztveres, padaram viņu pieejamu cilvēkiem ar vājredzību un neredzību. Un mums ir tāds mērķis, gandrīz katrā Latvijas pilsētā viņu parādīt, kaut kādā mirklī parādīt, varbūt būtu nepareizais vārds. Un par jaundarbu ideju, nu jā, kaut kādā mērā tiešām tas notiek tik ļoti strauji, ka tāpēc šogad ir skice idejai, ko mēs attīstīsim tālāk. Nākošgad. Un tur ir šie mikrotoņi un sadarbība ar Latvijas universitātes datorikas fakultāti un komponistu Kārlu Toni. Man jūs abus klausoties ir sajūta, ka to tā līdz galam izstāstīt nemaz nav iespējams, ka tas vienkārši ir jāredz, jāpiedzīvo. Kā jūs teiktu, vai jums ir kaut kāda definētā auditorija, nu vai teiksim kaut kāda cilvēka grupa, kurai iespējams šis varētu būt saistošāk? Nu, mēs viennozīmīgi esam tas festivāls, kurš orientējas uz plašāko mērķu grupu, un tas ir arī mūsu vēstījums. Nebaidieties no tehnoloģijām, nebaidieties no pieredzes, pilnīgi visas pieredzes ir saprotams, sākot ar maziem bērniem un beidzot ar sirmgalviem, un mēs esam tie, kas būsim blakus un palīdzēsim to uztvert un pieredzēt un ieraudzīt un sadzirdēt. Un mums ir arī, piemēram, Valtera Sīļa viesizrādes. Nacionālā teātra īstenībā viesizrādes absolūti netradicionālā formā, virtuālās realitātes brillēs. Un kāpēc, lai nepieredzētu un neizmantot šo iespēju, redzēt izrādi pilnīgi citā kontekstā. Bet runājot par to visplašāko auditoriju, tā, protams, ir nedēļas nogale. Piektdien, sestdien un svētdien Valmierā pievienosies vēl divi mākslas objekti. Viens no tiem būs gaismas pastaiga ap Dzirnavu ezeriņu, ko mēs veidojam kopā ar māksliniekiem, gaismu māksliniekiem Daugavas Lightning. Un vēl viens mākslinieks, kas mums ir pieslēdzies, ir brīnišķīgais Mārtiņš Dāboliņš, kas veidos interaktīvu ēkas fasādes projekciju, kur latvieši varēs nodarboties ar savu vismīļāko lietu. Tātad ar dziedāšanu, par ko jūs kā reize ieminējāties iepriekšējās ziņās. Un tajā brīdī, kad cilvēks dziedās, tad viņam uz ēkas fasādes veidosies projekcijas un vizualizācijas, kas būs saistītas ar viņa tembrālajām balss skaņām un ar to, ko tad tas cilvēks teiks vai dziedās vai darīs. Tā kā tur būs tāda mūzikas valodas un vizualizācijas sinerģija, ko varēs baudīt gan skatītāji, gan cilvēki, kuri vēlēsies līdzdarboties. Nu, izklausās gan vienkārši, gan ārkārtīgi sarežģīti. Redziet, horeogrāfijas pārnešana skaņās, vokāla pārnešana vizualizācijā. Nu, droši vien, ka tas ir tas, ko labāk ir vienreiz redzēt, nekā desmitreiz dzirdēt. Lai gan, nu, jūs te stāstījāt tā kā pēc... Kur tas biezais buklets ir paslēpts? No kā visu norunājāt tik plūstoši. Paldies tiešām informācija blīva. Es domāju, ka nedēļas gaitā to varēs vienu pa vienam šķetināt un noteikti internetā atrodot vairāk informāciju. Paldies par sarunu šorīt, kā atnācāt pie mums un ievedāt nedaudz šajā multimediālajā pasaulē, kas būs Valmierā. Paldies liels un gaidīsim visus Valmierā. Jā, paldies. Paldies. Krišānis Sants un arī Elizabete Palacios tātad par Valmieras pirmo multimediālo, multimediju, atvainojas, festivālu, kas jau no šodienas